Katru gadu mazinoties biedru skaitam, Ogres politiski represēto klubam īpaši prieks par apaļām jubilejām. Sveicot biedrus nozīmīgās gadskārtās, politiski represētie tikušies gadskārtējā konferencē, lai atskatītos uz paveikto un domātu par iespējām nākotnē. Tā ir mūsu vēsture, un ja mēs aizmirstam vai nepilnīgi atceramies vai neatceramies vēsturi, tad mums ļoti grūti būvēt labāku nākotni. Gribētu visiem vēlēt to, lai tas nākošais gads, protams, būtu pasolīgi labāks. Jo tās paveiktais vai izdarītais un arī tā finanša apeita, kas bijusi pagājušā gadā, mums ir ļāvusi izdzīvot un neviena iestāde nav slēgta. Var teikt, arī iesākt tie, ko reikia pabeigt, arī tie, kas prasīs atdārdzinājumu. Un rezultātā mēs visnotaļ cerīgi skatāmies uz 12. Gadu. Ogres klubs šobrīd apvieno vairāk kā 700 politiski represēto. Tā ir tikai neliela daļa no cilvēkiem, kas pirms pāris gadu desmitiem cietuši no padomju varas represijām. Tāpēc šobrīd tikās iestājas par nacionālām vērtībām. Diemžēl, kā mēs ieejam iekšā šai krievu valodā, tur ir ļoti daudz un dažādu uzskatu un dažādas runas, bet fakts ir viens, ka tā nu ir dzīva nekaunība, un mūsu varas, daudz vēlētas varas ir ļēmums. Pašvaldības ir galvenais Latvijas represēto atbalsts. Ar vietējo varu palīdzību notiek piemiņas brīži sēru dienās, dievkalpojumi un salidojumi. Par tradīciju kļūzī tikšanās vasarā Ikšķelas brīvdabas estrādē nebūtu iedomājumi bez vietējās pašvaldības gādīgas rokas. Ikšķelas novads arī domā, kādā veidā arī stāstīt savām nākamām mūsu paudzēm par tiem notikumiem, kas arī notikuši ne sevišķi sen, un kur ir izcietuši mūsu latviešu tauta. Mēs esam rīkojuši arī pagājuši, kad iesākām leģionāru tādu maz izstādīti Ikšķelas tautas namu. Dāvina 250 lati apmērā ekskursijas organizēšana 2012. Gadā. Ar Ogres nodu pašvaldības atbalstu tiek risināts jautājums par sabiedriskā transporta pieejamību represētajiem, kas dzīvo novada lauku teritorijā. Šobrīd minētā kategorija bez maksas izmanto tikai starppilsētu maršrutus. Par to tuvāko mēnešu laikā lems Ogres noda doma. Zanda Treško, Ogres televīzija.